Re, viss ēters ir te! Jā, tāpat kā ikvienā dzīves un saimniekošanas jomā, arī slimnīcām secena neiet energoresursu sadardzinājums, kas atstāja iespaidu uz pakalpojumu faktiskajām izmaksām. Turklāt rudenī var nākties vairāk resursu atkal koncentrēt darbam ar Covid pacientiem. Lai atskatītos uz pandēmijas laika posmu un arī ieskicētu slimnīcas darbu turpmākajos mēnešos, esam šorīt uz studiju aicinājuši Rīgas Austrumu Klīniskās universitātes slimnīcas valdes priekšsēdētāju Imantu Paeglīti. Labrīt! Labrīt. Viena no šodienas aktualitātēm, starp citu, ko mēs jau pārunājām ar asins donoru centra direktoru Egitu Poli, ar to mēs arī labprāt gribētu iesākt. Šodien atklās jaunu asins ziedošanas vietu stacionārā Gaiļezers. Kam tas būs lielākais ieguvums, kā jūs raksturotu? Es domāju, ka noteikti lielākie ieguvēji no tā būs pacienti, jo, kā jau no noslēpums, diezgan bieži arī jūsu raidījumā aizskan ziņas par to, ka asins krājumi ir nepietiekami, un, protams, Austrumu slimnīca ir arī, kā Polskundze teica, šorīt viena no lielākajiem patērētājiem, ņemot vērā to, ka visa neatliekamā ķirurģija, politraumas, onkoloģija, hematoloģija koncentrē tieši Austrumu slimnīcā. Un tieši tāpēc arī ir ļoti likumsakarīgi, ka šeit ir asins pieņemšanas, jeb nodošanas punkts. Un faktiski šis punkts jau ir vienmēr bijis, bet no šodienas viņš būs atradīsies ļoti ērti pieejamā un viegli atrodamā vietā, jo nereti bija tā, ka iepriekš, kad pat tie, kas nebija regulāri šie asins donori, ja, tie, protams, zināja, kur tas punkts atrodas, bet tie, kas atnāca vienreiz vai pirmoreiz, tiem bija ļoti grūti atrast, kur tas asins pieņemšanas punkts atrodas. Kā jūs domājat, ir pamats domāt, ka šī arī redislokācija uz tādu pieejamāku vietu donoru aktivitāte arī varētu veicināt tas, ka šī ziedošanas vieta būs pamanāmāka un par rokai, un līdz ar to aktivitāte augstāk? Es domāju, noteikti. Nu, jebkas, kas palīdz un veicina šo cilvēkiem pieņemt šo izvēli, arī ērta atrašanās vieta ir tas, kas bieži vien izdara izvēli pa labu tam, lai nodot šīs asins. Mm-hmm. Jā, tagad par slimnīcas darbu kopumā, par aizvadīto gadu runājot, tagad vasaras vidū apkopojot rādītājus, kā jūs teiktu, kāds pērnais arī pandēmijas gads slimnīcai ir bijis gan finanšu jomā, gan pakalpojumu nodrošinājumu jomā? Jā, nu jāsaka ar to noteikti atcerēties, kad 21. Gads sākās ar otro pandēmijas vilni. Ja, tobrīd, manuprāt, tā bija alfa, ja, kas dominēja. Un ļoti augsti saslimstības rādītāji bija janvārī, februārī. Tad tālāk pavasarī sekoja tāds kritums. Un gada otrajā pusē, rudenī, mēs saskārāmies ar šo te ļoti smago paveidu delta, ja, kas nesa līdz arī ļoti daudz mirušu pacientu, kas inficējās ar COVID-19. Nu, tas viss atstāja, protams, ļoti tādu lielu iespaidu slimnīcas darbību, un darbība bija pilna ar dažādiem izaicinājumiem. Un te man vēlreiz gribas pateikt paldies gan visiem mediķiem, gan ir atbalsta personālam, kas to visu izturēja un spēja ar to visu tikt galā. Bet neskatoties uz šo te pandēmijas ietekmi, faktiski 21. Gads bija tāds gads, kur vēsturiski ļoti labs gads priekš slimnīcas, gan skatoties no tā, kad notika ļoti strauja attīstība slimnīcā, tika ļoti daudz investēts dažādu iekārtu iegādē un tehnoloģiju atjaunošanā, un faktiski arī tika sasniegt visi slimnīcas stratēģijā nospraustie mērķi. 21. Gadā mums ir arī slimnīcas stratēģija ar vairākiem rezultiem, rādītājiem. Protams, liela sasnieguma medicīnā arī bez Covid pacientu ārstēšanas. Ļoti gribētos uzsvērt vienu uzsāktu projektu, kas ir vēža centra akreditācija, kur mēs šobrīd aktīvi darbojamies. Protams, es jau teicu, daudz jaunas tehnoloģijas ieviestas, nomainītas visas svarīgākās iekārtas, un šobrīd vēl turpinās nomaiņa. Bet arī tāda lieta gribētu to sadzīmēt, ka mēs pagājušajā gadā uzsākām pacientu pieredzes tādu apzināšanas ieviesām sistēmu sadarbībā ar SPKC, kas ir ārkārtīgi svarīgi ir saprast, ko pacients domā par to, kāda ir slimnīcas pakalpojuma, un mēs atkal varam mērķtiecīgi savu darbību veikt šajā virzienā, lai šo te pacientu pieredzi uzlabot. Un, protams, arī jūs pieminējāt finanšu rādītājs arī slimnīcā. 21. Gads ir vēsturiski labākais gads, jau laikam vairāk kā 10-12 gadu vēsturē, ka slimnīca finanšu gadu ir beigusi nevis ar zaudējumiem, bet ar nelielu peļņu. Ko tas dod? Tas dod mums iespēju pašiem ar saviem līdzekļiem
investēt tehnoloģiju attīstībā, iekārtu nomaiņā. Mums nav tikai jāskatās uz to un jāraugās uz palīdzību no valsts puses, bet mēs to spējam darīt paši. Un to arī ļoti jūt darbinieki un atbalsta to, ka kad notiek slimnīcas tāda mērķtiecīga attīstība. Viena lieta bez šobām ir konkrēts gads bez zaudējumiem, taču mēs zinām, ka iepriekšējie gadi, diemžēl, bija ar pamatīgiem mīnusiem, kas bija arī viens no jūsu mērķiem no tiem izkļūt laukā, un tagad, lūk, šis gads tiešām ir bijis veiksmīgs, bet lai noturētu šo līmeni noteikti, iespējams, ir tam darbam jābūt vēl neatlaidīgākam arī uz priekšu. Tai pašā laikā sarežģījums pie apāršņa diezgan konkrēti redzamais ar dažādu resursu izmaksu sadārdzinājumu, ko nesīs gan inflācija, gan arī rudens. Kā jūs skatāties, vai šis gads, jau tagad pat modelējot, varētu būt tikpat veiksmīgs no slimnīcas finanšu un ieņēmumu viedokļa, vai tagad jau tā diezgan šaubīgi izskatās? No šobrīd izskatās, ka otrais pusgads būs ļoti sarežģīts priekš slimnīcas. Un kāpēc? Tāpēc, ka tieši gada vidū mums mainās visi energoresursu tarifi. Mums bija gadu ilga līguma ar fiksētiem tarifiem, un tikko beigušies visi konkursi gan par elektroenerģiju, gan par gāzi, un mēs redzam, ka tā ietekme būs ļoti liela. Un esam prognozējuši, ka tikai no energoresursiem ietekme uz slimnīcas darbību būs papildus izdevumi 3,2 miljonu apmērā. Protams, ka slimnīca ar saviem resursiem nevar kompensēt šos te izdevumus, un mēs ļoti lūdzam gan veselības ministrijas aktīvu darbību, un, protams, arī gaidam valsts atbalstu, kurš būtu mērķēts tieši arī slimnīcas virzienā, lai šo te energoresursu pieaugumu kaut kādā veidā kompensēt. Protams, bez energoresursiem ir arī citi sadārdzinājumi, gan ēdināšanas izmaksas, gan medikamenti, medicīnas preces, kur cenas tikai un vienīgi pieaug. Tā kā es... Jūs to summu esat aplēsuši? Cik jums tā palīdzība liela varētu būt nepieciešama? Šobrīd ir aplēsta par šiem energoresursiem. Es teicu, 3,2 miljoni tie papildus izdevumi, ko mēs... Jā. Protams, par medikamentiem un medicīnas precēm ir aplēsta šobrīd diezgan grūti, jo katru dienu faktiski, jeb katru nedēļu saņemam jaunas un jaunas paziņojumus no piegādātājiem, ja, kuri kādu preci, kādu medikamentu nevarēs vairs piegādāt par esošiem cenām. Kā pakalpojumu cenām? Vai tās arī līdz ar to tiks pārskatītas, vai jau tikušas pārskatītas, vai pagaidām, cik ir iespējams to pozīciju vismaz neaiztiksit, kā izskatās? Redziet, mēs esam, protams, ka ļoti lielā mērā atkarīgi no tā, kāda ir valstī noteikti šie te medicīnas pakalpojumu tarifi. Un, protams, mēs aktīvi strādājam gan ar Nacionālo veselības dienas, gan ar veselības ministriju, identificējam tās jomas, kur šie tarifi ir visneatbilstošākie. Arī iepriekšējos divos gados, pusotrā gadā, faktiski, kas deva arī zinām atbalstu slimnīcas darbībā, bija tas, kad beidzot šīs tie intensīvās terapijas gultas bija nofinansētas atbilstoši, gandrīz atbilstoši pašizmaksai. Diemžēl šīs te piemaksas ar 1. jūliju tiek pārtraukts šobrīd. Kas notiks gada otrajā pusē, mēs vēl nezinām, bet ļoti ceram, ka arī šīs adekvātā intensīvās terapijas gultu finansēšana turpināsies, jo skaidrs, ka salīdzinot pat ar iepriekšējo periodu, mēs šobrīd esam vēl labāk ar tehnoloģijām aprīkot, un skaidrs, ka tās tehnoloģijas kaut ko maksā arī vienkārši, lai viņus uzturētu. Pat tad, ja tur pacients neatrodās, arī tehnoloģijas jāuztur, lai tanī brīdī, kad nedod Dievs atkal, mums nāk kāds nākamais sarežģītais vilnis, lai mēs būtu gatavi un varētu reaģēt uz to. Jā, protams, pandēmija arī ļoti spilgti izgaismoja vienu būtisku problēmu. Es domāju, visās lielākajās slimnīcās personāla trūkums, personāla pārslodze. Tam klāt vienmēr, protams, arī stāv jautājums par atalgojumu, ka, ja cilvēks smagi strādā, viņš vienkārši grib saņemt pienācīgu algu. Kā šobrīd jums slimnīcā ir situācija ar šo te personāla pietiekamību? Un droši vien jautājums par algas celšanu vienmēr ir no darbinieku puses aktuāls. Jā, protams, šis jautājums ir vienmēr aktuāls, un jāsaka tā, ka mēs jau pagājušā gada ļoti aktīvi ieviesām šo te jauno atalgojumu sistēmu. Tās bija trīs klīnikas, kas tādā pilota projekta veidā tika iesaistītas jaunā atalgojumu sistēmas ieviešanā. Un, ja salīdzina šīs klīnikas ar citām klīnikām, tad šajās klīnikās, kur ir ieviesta jauna atalgojuma sistēma, mums ir izdevies ļoti radikāli samazināt vakanto amatu vietu skaitu. Un mēs ļoti ceram, ka arī šī atalgojuma palielināšana valstī mediķiem turpināsies, bet ārkārtīgi svarīgi mūsuprāt, lai tas nenotiktu
tā, ka tiek vienkārši pacelta minimālā alga, bet lai dod slimnīcām iespēju ieviest šo te jauno atalgojumu sistēmu. Mēs esam gatavi šo jauno atalgojumu sistēmu paplašināt. Un arī runājot ar darbiniekiem, kur ievieš jauno atalgojumu sistēmu, darbinieki ir apmierināti. Viņiem ir beidzot skaidrs, kā tiek aprēķināts algas. Tas ir caurspīdīgs, tiek faktiski uzskaitīts no tādā pilna laika ekvivalentā viss, ko mediķi un aprūpas personāls dara. Un tad, ja ir arī redzams, kad ir pārstrādes, mēs varam reaģēt vai nu mēģināt piesaistīt. Kopumā tad par adekvātu un saprotamu šo sistēmu jūs uzskatīt. Kā šajā visā griezumā tad jūs komentējat mediķu arodbiedrības aktivitātes, domājot par streika rīkošanu? Es saprotu, 19. jūlijā varētu būt skaidrāks par apjomu, kādā tas notiek. Brīdinājums streiks sākumā, nu te gan jāteic arī jauno ārstu asociācija. Acīmredzot tāpat kā jūs neredz nepieciešamību tajā piedalīties, bet nu kāds tad ir akus skatījums uz šādu nu, protesta akciju rīkošanu no mediķu arodbiedrības puses? Mēs no savas puses, protams, nevaram liekt arodbiedrības biedriem un varbūt arī citiem piedalīties šādās protesta akcijās. Kaut gan mēs redzam, ka nu, ja vien no valsts puses tiek turpināti šie te solījumi un arī valdības līmenī tiek apstiprināta šī te koncepcija par jaunās atalgojuma sistēmas ieviešanu, tad situācijai vajadzētu medicīnā uzlaboties un varbūt daudz mazāk mediķi pieņemtu lēmumu kaut kur doties prom uz ārzemēm vai iet strādāt nevis profesijā, bet kaut kur citur. Jā, un sarunas noslēgumā vēl īsi, jo daudz nav laika atlicis, bet ieskicējot situāciju, protams, ka visi bažījās par to, ka pēc pandēmijas laika nāks vaļā tādas slūžas ar pacientiem ar ielaistām kaitēm, kuri vienkārši dažādu apstākļu dēļ nebūs līdz slimnīcai nonākuši. Vai tas ir izrādījies tiesa? Vai jūs redzat kaut kādu pieplūdumu? Jāsaka, tā ir tiesa, jo mums faktiski, ja salīdzinām šo vasaru ar citām vasarām tā noslodze slimnīcā ir ārkārtīgi augsta. Ne visos stacionārās, bet tomēr gan onkoloģijas centrā, gan Gaiļezerā, gan arī stacionārā biķierniekiem. Mēs redzam, ka noslodze nemitīgi ir virs 80-85%. Tas nozīmē to, ka nav faktiski šogad tādas atelpas. Un tas droši vien ir kā sekas tam, pakalpojumi nedaudz ierobežot. Arī cilvēki mazāk vērstās pie ārstiem, baidījās no tā, lai nonāktu slimnīcā. Ja, un tas ir tas rezultāts. Skats uz rudeni. Cik gatava slimnīca potenciāli ir kaut kādam jaunam, atkal Covid vilnam, ja tāds nāks? Es teiktu tā, mēs esam gatavāki kā jebkad agrāk. Ir diezgan liela pieredze uzkrāt un arī veselības ministrija ir izstrādājusi vairākus scenārijus par to, kāda ir iespējama rudenī, un arī mēs gatavojamies šiem scenārijiem. Turot īkšķus, lai nav jāpiepilda neviens no skarbajiem scenārijiem, un vēlreiz sveicot jūs ar šīs dienas jaunumu, tātad jaunā vai pārvietotā, teiksim tā, asins donoru centra atklāšana Gaiļezerā, kur arī piedalīsies, es saprotu, kopā ar Poles kundzi atklāšanā. Jau pavisam drīz paldies, ka radāt iespēju būt pie mums. Paldies. Imants Paeglītis no Rīgas Austrumu klīniskās.